Re, viss ēters ir te! No Dienvidkurzemes novada uz Ukrainu šundēļ aizceļos divi traktori ekskavatori. Tehnika Ukraiņiem nepieciešama aizsardzības inženieru tehnisko būvju ierīkošanai uz robežas ar kaimiņos esošo Baltkrieviju. Krievijas sāktā kara Ukraina apstākļos joprojām pastāv iebrukuma draudi valstī arī no tās ziemeļu kaimiņu puses. Jau vēstījām, ka Dienvidkurzemes novads šovasar noslēdzas sadarbības līgumu ar karas kartās Ukrainas pilsētu Kamiņakaširsku. Un jau pāris nedēļas vēlāk sarīkoja vasaras nometni Latvijā 23 pusaudžiem no Ukrainas, kuru vecāki tobrīd karoja frontē. Šobrīd spērts nākamais palīdzības solis. Sadraudzības partneriem sarūpēta padomju laika traktortehnika aizsardzības būvju veidošanai. Tajos valsts robežas posmos, kas mums ir kopīgi ar Baltkrieviju, pamatā ir mežs un purvs. Tāpēc jebkāda aizsardzības inženieru tehnisko būvju celtniecība ir diezgan apgrūtināta šajā gada laikā. Savukārt, kad zeme sasals, viņiem tas atvieglot iebrukuma iespējas. Tāpēc darba vēl ir ļoti daudz, jo mēs šajos darbos palīdzam arī kaimiņu kopienai, kam kopīgā robeža ar Baltkrieviju ir vairāk nekā 100 km gara. Ukraiņiem nepieciešamā tehnika 1985. un 1991. Gadā ražotie traktori Jumza 6 nāk no Bunkas un Priekules pagastu komunālo dienestu tehnikas parka. Tos diviem meistariem izdevies savest kārtībā trīs darbdienu laikā. Zaļā Jumza tā bija gandrīz labā stāvokļa, tur vajadzēja tikai puskačoja aizdedz pieregulēt, nomazgāt pasīdēts vēļus netek un tādas lietas. Šitai jumzai sarkanai gan bija galva beigta, bija sasprāgusi, tur gāja eļu tosalā, maisījās kopā. Tad to tur dabujām sataisīt, samainījām eļus, uzlikām starteri, lai uz podziņu var pielaist forši. Tas viss ir kārtībā un pārējais visiņām ir ejoši. Mēs no šādas tehnikas jau ejam prom un būtībā vairs ikdienā neizmantojam, bet mūsu sadraudzības pilsēta Kamiņakaširska izteica tieši lūgumu pēc šāda veida tehnikas. Viņi lūdz padomu, jo tas saistās ar detaļu pieejamību, un kas droši vien ar šonšanī brīdī ir apgrūtināts. Lai arī provokāciju no Baltkrievijas puses tieši šajā valsts robežas sektorā līdz šim nav bijis, Ukraiņi uzsver, ka ne uz mirkli nedrīkst zaudēt modrību, jo no pilsētas līdz kaimiņu valsts teritorijai ir vien 30 km. Pēdējo mēnešu laikā kopš kara sākuma mums ir izdevies īstenot diezgan daudz mūsu valsts robežas drošības pasākumu, tajā skaitā arī sadarbībā ar robežu apsardzes dienestu. Detalizēti es par to nedrīkst stāstīt, jo tad to varētu uzzināt arī ienaidnieki, taču vienu var teikt droši. Ja no kaimiņu valsts puses sekot iebrukums, mēs agresoriem būtu sagādājuši nevienu pārsteigumu. Kad tehnika būs nogādāta Ukrainas aizstāvjiem, sāksies sarunas par iespējamo nākamo palīdzību. Kāda nepieciešama? Argots Pakalns, Aigars Brečs, TV Kurzeme.